Es zinu, ka tieši šobrīd tev vajadzētu atbalstu. Un es tev esmu ļoti pateicīga. Tu esi atvērts šim atbalstam. Un pat ja es neesmu tev blakus, pat ja mūs šķir dažādas laika zonas, un fiziski tu man nejūti blakus, vienkārši zini, es esmu šeit pat. Vienkārši zini, es esmu tepat. Es vēlos tev pateikt, ka es tevi redzu. Es vēlos tev pateikt, ka es tevi saprotu. Un varbūt es līdz galam nesaproti, cik slikti tu jūties, taču es esmu līdzās. Ja tu vēlies, es varu vienkārši pabūt blakām. Mēs varam kopā paklusēt. Un es zinu, kā tas ir nonākt tādās dzīves situācijās, kad tev šķiet, ka tu netiec galā. Kad tev šķiet, ka viss brūk. Kad tev ir sajūta, ka tevi neviens nesaprot, un tu neko nesaproti, un tu vairs nevari savākties, un tu vairs nevari tikt galā ar visu to sajūtu murskuli, kas bango tevī. Es gribu, lai tu zini, es esmu tev blakus. Es vienmēr būšu tev blakus, ikreiz, kad tas būs nepieciešams. Un es būšu tā, kas ļaus tev justies tā, kā tu jūties. Jo visas tavas sajūtas ir pareizas. Tās ir īstajā brīdī. Tās ir šim brīdim atbilstošas. Un es tev ļauju šādi justies. Un es tev ļauju šādi justies. Es būšu tavs emocionālais buferis. Es būšu cilvēks, kas vienkārši ir un nevērtē un nedod padomus. Vienkārši zini, ka es esmu līdzās, un tu vari atslābt, un tu vari vienkārši atļaut sev justies. Un ja es tagad mēģinātu teikt, ka viss būs labi, nomierinies, nav tik traki, tu man neticēsi. Un pareizi vien ir. Ir brīži, kuros mēs varam atļaut sev nerīkoties, padoties, raudāt, paslēpties zem segas. Un ir brīži, kad mums šķiet, ka nekad vairs nebūs labi, kad nekad nebūs viegli. Ļauj šīm sajūtām būt, ļauj tām plūst, ļauj tām vienkārši pastāvēt, jo es esmu līdzās, un es tevi sargāju, un es tevi dzirdu, un es tevi redzu. Un pienāks brītiņš, kad pēc vētras sekos miers, un pienāks brītiņš, pēc nakts sekos rīts. Taču nedomā par to. Tu vari vienkārši būt. Varbūt izmisumā kliegt, varbūt sastindzis, klusēt, varbūt lūkoties tālumā. Un es zinu, ka tev sāp. Es zinu, ka šīs sajūtas var būt neizturamas. Un var šķist, ka man nav iespējas ar to tikt galā. Netiec galā. Vienkārši ļauj plūst. Jo es vienkārši zinu, ka viss, kas notiek, tas notiek uz labu. Un pat ja tev šobrīd šķiet, ka šis ir strupceļš un ka nav izējas, un tu bezspēcībā saļimsti, pienāks brīdis, kad tu sapratīsi, tieši pateicoties šim dzīves brīdim, tev ir iespēja nonākt kaut kur citur
Un beigās šis strupceļš pārvērtīsies par tuneli, kuram galā ir gaisma. Vienkārši ļauj sev būt. Tev nekas nav jādara. Tev nekas nav jāplāno. Es tev piedāvāju pabūt šajā, jo es esmu tev blakus, un es tevi redzu, un es tevi dzirdu, un es tev nepārmetu, un es neuzskatu, tu jūties nepareizi, vai dīvaini, vai pārspīlēti. Es zinu, ka var šādi justies, un varbūt es līdz galam nesaprotu, cik tev ir sāpīgi, taču es esmu klātesoša. Vienkārši esmu. Un pat ja ne fiziski, tomēr attālināti sargāju tavu sakrālo telpu, kurā būt un kurā just sevi. Un ja tu man šobrīd atļausi, es tevi virtuāli apskaušu. Tevi apskaušu un iedošu tev to sajūtu. Tu neesi viens, un es tev ticu. Es no sirds tev ticu, un es zinu, ka maziem solīšiem tu tiksi uz priekšu. Un tev paliks vieglāk, un tu lēnā garā atgūsi spēju priecāties. Nāc, es tevi apskaušu. Kaut virtuāli, bet es nodošu tavu sajūtu, ka tevi balsta. Un es tev ļoti pateicos par to, ka tu ļaujies šim atbalstam. Tu ļaujies palīdzībai. Tu ļaujies uz brītiņu padoties. Tu ļaujies uz brītiņu būt vājš. Taču es zinu, ka tu iesi uz priekšu. Tu celsies no pelniem. Tu virzīsies, cīnīsies. Tu būsi. Un es vienmēr būšu līdzās.